Sporta un jaunatnes departamenta jaunatnes nodaļa jau trešo gadu piedalījās konkursā Latvijas jauniešu galvaspilsēta. Šī konkursa rezultātā ik gadu tiek noteikta viena pilsēta vai divas, kas uzņemas pildīt Latvijas jauniešu galvaspilsētas lomu. Viena gada garumā ir jāpopularizē darbs ar jaunatni, jāstiprina pašvaldību sadarbība jaunatnes jomā un jāveicina jauniešu līdzdalība. Līdz šī gada 30. jūlijam ik vienai pašvaldībai bija iespēja nobalsot par konkursa Latvijas jauniešu galvaspilsēta 2018 finālistiem. Konkursa fināla balsojumā piedalījās Rīgas un Daugavpils pilsēta, kā arī Madonas novads. Konkursa uzvarētāji tika paziņoti šī gada 12. augustā jauniešu festivālā Liepājā, kad tika atzīmēta starptautiskā jaunatnes diena. Šogad paveicās Madonas novadam, kas vienu gadu kļūs par epicentru svarīgākajām Latvijas jaunatnes politikas aktivitātēm un jauniešu pasākumiem. Daugavpils darbā ar jaunatnes lietu Tām Latvijā ierindojas topa trešajā vietā, kas ir ļoti labs rādītājs, kā norāda Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāre Līga Leiņa. Mūsu pilsētā pēdējo gadu laikā ir manāmi attīstījusies jaunatnes politika un jauniešu kustība. Es te prieks par Daugavpils pieteikumu, kurš tiešām ar katru gadu pieauga gan tajā kvalitātē, gan arī jauniešu skaitā, kas ir iesaistīts daudzās aktivitātēs. Un mēs ļoti ceram, un būsim ļoti priecīgi turpināt sadarboties ar Daugavpils pašvaldību, lai Daugavpils kļūtu par vienu no nākamajām jauniešu galvaspilsētām. Mūsu pilsētā jauniešiem tiek veltītas ļoti daudzas aktivitātes un dota iespēja pašizpausties. Sporta un jaunatnes departamenta jaunatnes nodaļa pastāvīgi rīko uz jaunatni vērstus pasākumus. Mums gandrīz katru sestdienu notiek pasākumi ne tikai Dubrovina parka, bet visā pilsētā, gan kuri vērsti uz atsevišķām grupām, piemēram, uz jauniešu domi, bija atsevišķas apmācības noorganizētas, pas kuras viņi izpētīja savas panākumus, neveiksmes, inicizēja savu darbību. Bet arī mēs turpinām pasākumus organizēt ne tikai izklaidējušos, bet arī tādus nozīmīgus jauniešiem. Pateicoties mūsu pasākumiem, gan jauniešu centrs, jauniešu izglītības neformālās centrs, gan citas jauniešu organizācijas var piedalīties ne tikai kā dalībnieki, bet kā arī organizatori. Mēs vienmēr atklāti priekš sadarbības un sadarbība notiek. Jau pavisam drīz, 2. septembrī, mūsu vietējos jauniešus, kā arī no citām Latvijas pilsētām un valstīm, priecēs tradicionālais jauniešu festivāls. Daugavpils jaunas nodaļa kopā ar jauniešu domi šodien ir Liepājā. Un šeit ir foršs festivāls, un mēs arī aicinām Daugavpils jauniešu un visus ciemiņus 2. septembrī tikties Daugavpilī jauniešu festivālā Artišoks 2017.